Brīvpusdienas visiem skolāniem ar Latviju audzētu pārtiku varētu izmaksāt ap 1 miljārdu eiro gadā. Tā aprēķinājusi Zemkopības ministrija. Amatpersonas un speciālisti ir vienas prātas, ka pamats veselīgam uzturam visa mūža garumā ieliekams jau bērnībā. Turklāt ēdināšanas sistēmas maiņa izglītības iestādēs varētu panākt ļoti pārdomātu lauksaimniecības resursu izmantošanu, veicinot arī bioloģisko lauksaimniecību. Turpina Madara Līcīte. Brīvpusdienā būtu jābūt pieejamam visās izglītības iestādēs, lai netiktu šķiroti bērni pēc to vecāku rocības, un pārtikas produktiem jābūt Latvijā audzētiem. Zemkopības ministrijas ieskatā tikai tā varētu nodot zināšanas gan par veselīgu pārtiku, gan atbalstīt vietējos ražotājus. Šis miljārds tāpatās bērni ēn, un vairāk par miljārdu gadā. Jautājums, ko viņi ēn. Viņi ēd veselīgi, viņi ēd savu produktu, viņi ēd importu. Un, kā saka, aizsūt naudu ārpus Latvijas. Bioloģiskās lauksaimniecības ražotāji uzskata, ka spētu nodrošināt skolas ar Latvijā audzētu pārtiku. Ir jā, mazliet dārgāka, bet vai mēs nevēlamies bērniem savu kvalitīvu, veselīgu pārtiku, pašu labāko dot? Nu, vai mēs bērnam pērkam pašu sliktāko, vienmēr kaut ko pērkam, vienmēr labāko? Siguldas Laureņš sākumskolā jau vairākus gadus tiek veikts iepirkums atbilstoši zaļā iepirkuma prasībām, tai skaitā iegādājoties bioloģiski audzētus produktus. Skola savu pieredzi vērtē kā veiksmīgu, un 2 gadu laikā arī citās novadu skolās plānotu līdzīgi iepirkumi. Ir ļoti svarīgi, lai visas valsts līmenī tiktu nodrošināt šīs divas lietas. Pirmkārt, lai tādi produkti būtu, lai būtu vispār ko iepirkt no vietējiem ražotājiem. Otrām kārtām šī te kooperēšanās attiecībā uz piegādēm, lai ēdināšanas pakalpojumu sniedzējiem nav papildus rūpes meklējot. Mediķis ir trauksmi. Latvijā bērnu aptaukošanās sasniegusi 22%. Tā ir arī liela iespēja nākotnē saslimt ar dažādām citām kaitēm. Madara Līcīte, Mikola Bastan-Žijevs, Latvijas televīzija.